Andrejs, gribu tiešām tev jautāt. Mēs visi runājam, Elons Musks, Tesla, tas ir tāds nu, etalons, tāds, nu, kas visiem ir uz mēles. Vai tiešām Tesla un Elons Musks ir tik īpaši kā par viņu mēs dzirdam medijos un ikdienas cilvēku sarunās? Man īsa atbilde ir jā. Jo es tiešām esmu sekojis līdzi, kā Tesla radusies un kas šodien kāds stāvoklis un kāda ir nākotnes plāna. Un, man liekas, ka Elons Musks ir tas cilvēks, kas māk kārtīgi sapņot. Tā, gan līdz raķetēm un ar vispārējām lietām, ko viņš ir izdarījis, viņš māk tos savus sapņus realizēt. Un tādu plašu vērienu. Viņam ir arī tāda labā iespēja, ka viņam ir finanses, lai viņš to darītu. Ja? Un Teslas piemērs ir, manuprāt, lielisks. Tie soļi, kā rūpnīca tiek gatavot un kāda ir automašīna attīstība. Un tas, ko mēs varbūt, jūs arī varbūt par to nezināt, ka rūpnīca pašlaik stāv pustukša un ir sagatavots jumts, zem kuras ražot daudzās skaitā, lielā skaitā lētās elektriskās mašīnas. Tas ir tas šī brīža tā kā, galvenais mērķis, kas uz automašīnām attiecās. Un, protams, tas ir ar akumulatoriem un tas arī Teslas šobrīd nodarbošanās. Viņi apvienojās ar akumulatoru ražotāju un nav zināms, kurš tur tagad vairāk ražotos akumulators arī, kas ir domātais skaitās sadzīvē. Ja? Tā kā, jā, viņš ir cilvēks ar lielo burtu un māk realizēt savus sapņus. Bet ar ko viņš atšķirās no jums? Tādā gadījumā no jūsu komandas, no jūsu automašīnas? Kaut kādā mērā viņš ir līdzīgs mums, es domāju. Viņš arī zina par mūsu mērķiem, personīgi zina. Uh-huh. Savukārt... Esat tikušies? Nē, neesam tikušies, bet mēs esam tikušies ar šis rūpnīcas galveniem inženiercilvēkiem vai konstruktoriem, kuri ļoti, ļoti ir atbalstījuši mūsu PikeSpeak programmu, bet Tesla kā biznesā lieta autosports šobrīd nav interesants, jo viņi nevar pārdot tik daudz mašīnas, cik vajag patērētāji. Viņiem nav caur autosportu, kā Peugeot, piemēram, sevi jāreklamē. Ja? Bet viņš zina mums un novēlēs visu labu. Tas varbūt arī mums ir palīdzējis. Bet tad tā, nu, es nevienu pa apmēriem, bet pēc būtības jūs esat konkurenti ar Teslu? Nē, mēs neesam konkurenti. Es neesmu arī konkurents ar Toyota un Mitsubishi. Līdz tam brīdim, kam ir runa par sērijveida automašīnu. Tad, kad mēs braucam kalnā un piedalījamies sacīkstēs, tad viņi mums tiešāk ir konkurenti. Ja Tesla stātos priekšā kalnā, es domāju, ka mēs viņus uzvarētu sākumā. Vismaz noteikti.